latvieši ēstu tikai sēnes un skābenes, ja nebūtu selekcionāri. Nu ja, kā mēs varētu varam tomātus? Nu, neēstu. Jo mums jau viņi nemaz neaugst, ja viņi nebūtu pieradināti mūsu klimatiskajiem apstākļiem. Viesojoties Dvietes novada apsīšu mājās, kļūst skaidrs, kādēļ izcilais selekcionārs, literāts un novadpētnieks Pauls Sukatnieks šo vietu dēvējis par brīnumdārzu. Šeit vienkopus var aplūkot gan Latvijā pierastus, gan gluži eksotiskus ziedus, krūmus un kokus. Arī pašā mājā šķiet joprojām jūtama saimnieka klātbūtne. Grūti noticēt, ka vēl tikai pāris gadus atpakaļ skaistā māja un krāšņais dārzs bijuši pamatīgi aizlaisti un pamesti novārtā. 2010. Gadā Paula Sukatnieka radinieki vēlējās māju pārdot. Un Ilūkstes dome ļoti pareizi nosprieda un izdarīja pareizo lēmumu un iegādājās šo māju un dārzu. Un tad 2011. Gada 3. Martā mēs labā omā gājām mājā iekšā un sākām kārtot. Vārda vistiešākā nozīmē kārtot. Kārtojam divas nedēļas, dedzinājām un tīrījām un visu, ko vajag, to visu mēs izdarījām. Šobrīd par apsīšu mājām un dārzu pašaizliedzīgi rūpējas Vanda Gronska. Jautāta, kas viņu mudinājas uzņemties tik smagu uzdevumu, Vanda atzīst, ka uzskata to par savu kādu vietas novada iedzīvotājas pienākumu. Man kā vietietei, man tā bija tāda goda lieta, vai tiešām mēs arī nevaram kaut ko. Ir taču tik daudzas vietas, kuri lepojas par akmeni, piemēram, ir Nīzgales lielais akmens, ir Pokaiņu mežs, bet te ir dzīvs cilvēks, dzīva māja, dzīvs stāsts, dzīva ģimene, kas ir bijusi viens no mums, un mēs visi viņu vēl atceramies. Šobrīd apsīšu mājas kļūšas par vienu no Dvietes novada kultūras dzīves centriem. Vandas viesmīlības un dzīves prieka dēļ šeit gaidīti jūtas visdažādāko vecumu un interešu viesi. Pirmoreiz, jā, bija ļoti patīkami, kā sagaidīja Vanda. Viņa ar tādu iedusmu un beksmi stāsta par katru krūmiņu, katru zariņu, par katru taku, kas no kuriem kokiem ir taisīts, kāpēc kas kur ir iestādīts, kur kādas vecās saknītes saglabātas, kāpēc viņas ir saglabātas. Viss ir tāds caurvīts ar tādu stāstu. Mums, kad vēl dārziņš bija Dvietes pagastā, tad arī bērniem tur notika dažādas atrakcijas gan rudenī, gan ziemā, gan pavasarī. Viņi gan stādīja tur un Vanda vienmēr centās tā, lai dažāda vecuma cilvēkiem būtu patīkami tur ienākt un darboties. Tā ir tāda kā lauku sēta, kurā var it kā izbaudīt to, ko kultūras nami varbūt nevienmēr var piedāvāt, jo tur ir brīva daba, tur var ārā daudz ko paveikt, ko mēs kultūras namā nedaram. Paula Sukatnieka lepnums bijis vīnogu dārzs, kā arī paša radītās šķirnes, kas to salcietības dēļ iecienītas ne tikai Latvijā un citās bijušajās padomju republikās, bet pat Ziemeļamerikā un Kanādā. Vīnogu dārza atjaunošana un rūpes par stādiem nu ir viens no Vandas daudzajiem uzdevumiem. Šitās te visas šitās pazeres ir jāk... Tāpat tās kā tomātiem. Tās visas ir jākniep nost. Man jau laika nav. Kāpēc viņas jākniep? Tāpēc, ka viņas zaļā masa sauk un viņas spēku paņem un neveidojās labi vīnodziņas. Pagājušajā vasarā apsīšu mājās tika atzīmēta Paula Sukatnieka 100 gadu jubileja rīkojot vindaru svētkus. Vanda ir apņēmusies svētkus padarīt par novada tradīciju. Šim gadam izraudzīta tēma ābele Paula Sukatnieka dārzā. Toreiz vēl topošais selekcionārs par ābeļu kopšanu sācis interesēties jau 6 gadu vecumā. Blakus mājai joprojām atrodas viņa paša stādīts ābeļu dārzs ar vairākiem desmitiem kociņu, kur arī notiks svētki. Viņš saka tādus vārdus, par ziedošu ābeli nav skaistāks nekas, tā laikam dvēsele izskatās. Un tā mēs gribam šogad apdziedāt šo viņa teicienu, un pie mums ciemos atbrauks no Pūres dārzkopības izmēģinājumu stācijas, no Dobeles dārzkopības izmēģinājumu institūta. Cilvēki un atvedīs garšīgus ābolus, un mēs degustēsim un salīdzināsim un baudīsim un izvēlēsimies varbūt tad šķirnes, mācīsimies. Svētku noslēgumā Vanda plāno ābeļdārzā sarīkot brīvdabas kino seansu, kā arī zaļumbali līdz pat rītam. Viņa cer, ka šie svētki ar laiku kļūs par iemīļotu tradīciju, nododot arī nākamajām paudzēm Paula Sukatnieka vārdu un labos darbus, gan novadā, gan aiz tā robežām.